desmitās klases skolnieki savos sacerējumos raksta. Latvijā grūti atrast labu darbu. Daudz cilvēki ar pat vairākām augstākajām izglītībām ir bezdarbnieki. Pat piemēru es varētu minēt savu tēvu, kurš jau 6 gadus strādā ārzemēs, lai varētu normāli nodzīvot atlikušo dzīvi un mani izskolot. Arī es piederu pie tiem jauniešiem, kuri savu nākotni saist ar dzīvi aiz Latvijas robežas, ir apnicis dzīvot valstī, kur ir tik zems dzīves līmenis. Ir cilvēki, kas ir aizbraukuši un nebrauks atpakaļ. Ļoti daudz cilvēku nāk un saka, vai es varu būt darbu Amerikā. Ja es braucu turieni, ja es vinnēju, vai man būs darbs. Darbs jāsameklē pašiem, vai padomāt, ka katru dienu ir jāēd un nevar tikai uz snikariem dzīvot. Gudriem domājošiem jauniešiem ir jādod šīs iespēja braukt un redzēt. Nevar teikt, nē, paliekiet šeit un palīdziet un veidojiet Latviju. Tā kā ielēkt kaut kur nezināmā, man tas patīk, es esmu ļoti liela avantūrista. Tas, man liekas, pārāk garlaicīgi būtu, teiksim, vienā zemē dzīvot visu mūžu. Tomēr Latvijā skatās, kur, vai tev ir kāda pieredze vai nav ārzemēs, tas strādēs, tomēr tas ļoti daudz ko izsaka, manuprāt. Šeit ir tas, par ko es tik iecīnījos. Nofilmēt, ja grīmā man atņem, lai mani pierādīja. H1B, darba vīze, jā. Tā man ir darba vīze un līdz 2007. Gada beigām. Bet biļets man ir atpakaļ jau pēc gada. Bet vai es braukšu, es nezinu, tāpēc, ka ir ļoti riskanti braukt uz šo... Dzels prieškar zemi, vienkārši neaprakstām. Bet uz Ameriku brauc vairāk kā ciemos vai kā uz mājām? Noteikti kā uz mājām. Noteikti brauc mājās. Šobrīd. Es nesaku, ka tās man būs mājas mūžīgi. Man varbūt pēc 5 gadiem mājas būs Tokijā, bet šobrīd brauc mājās. Vai tu tuvojies sev, neitrāli kāds pajautā tev, visdrīzāk tevi nesapratīs. Tev ir kāds, ko ir bail pazaudēt, kāds, ko tu varētu iemīlēt. Dažreiz tu vēlies būt kaut kur citur. Tava pieredze, varbūt tomēr nē, jautājumi un atbildes. Kas te nenotiek tāpat vien, pat tavs pieskāriens, un es esmu aizlīdojis. Bet tu esi tādā šodien un te, un tas, ko tu redzi, ir tava pasaule. Vienalga cik skaista vai negulīgā tā. I am from Pakistan. Pakistan? Yeah. Nu, tad mēs atrodam Jersey City. Jersey City, 111 First Street. Mārtiņš, 27 gadi, mākslinieks. Mācījies Rīgas lietišķās mākslas vidusskolā. Strādājis reklāmas aģentūrā Zoom. Stažējies Turcijā un Anglijā. Ņujorkā veidojas MTV skatuves noformējums. Izstrādā veikala interjera projektus. Amerikā 2 gadus. Slavnā māja. Cigarešu fabrika. Starnīca. Darbs? New York. Bārs? Viss vairāk neko nevar. Jā, mums vietājais bārs ir tāds. Nu, mājas bārs kā tāds. Un tad ir visādi koncerti notiek kāds 3 reizes nedēļā. Liels bārs? Nē, tāds pagalms vasarā. Zinu, paika tā New Jersey ceļās, paika ātri.
jo pēc 11. septembra pārvācās ļoti daudz visi tie biznesi. Un pasties, kā tu ceļ mājas. Nu, es saku, mēnešu laikā viņi uzcēla šitā māja. Es atbraucu, un tad nebija... Te bija pirms 7 gadiem, tu vispār nekā nebija. Mājas te bija zaķi un labs skraidi, un mašīna nestāv nekur. Mašīna te neliek. New York tur. Mašīna vienas problēmas. Nu jā. Tā ir sarga māja. Tur dzīvo Pakistāna. Tur tāds sargs ir, kas nerunā vispār angliski. Gigi? Is Lily here there? Till 6? okay. Yeah, she's in the gym, right? Okay, so thanks. Bye. Viņi jau ir zālēt. Gunta, 23 gadi, basketbolista. Trenējis no 6 gadu vecuma, spēlējis RTU Klondaiks komandā, iekļaut Latvijas izlases sastāvā. 1999. Gadā saņēmusi uzaicinājumu spēlēt Sienas universitātes komandā un iegūta psihologa izglītību nemaksājot 25 000 dolārus gadā. Atzīta par 2001-2002. Gada sezonas vērtīgāko spēlētāju divīzijā. ASV 4 gadus. Tas kā cilvēki mācās eksāmenu. Te it kā ir parastajiem studentiem, kur iet un tur work out un viņi lielos muskuļus tais un šeit ir aerobikas istaba. Tas ir viens. Nē, tas ir mūsu mazais baseins, kur mums vakar bija treniņš un tur baigi foršs man patīk. Ūdens foršs. Te iekšā šito zāli nāk arī cilvēki no citām kaut kādām skolām un interesēti sevi uzturēt formā un mēs ļoti nāksim mums. Metīsim metienu, cik es saprotu, bet no sākuma jāsmet tā lienča. Es kaut šortus uzvilkt. Es šitādu nevaru metot. Pēlē, nu davai aizim. Pamāsim, paskatīt, kā tev visām viņš šo galā. O, tik sūdīgi. It was that hard, like, everybody were like, my turn, like, what was that? Like, she's like, and then she's like, wasn't me the last one, man? Oh, Gunta, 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 she is just the very best. And I have said this before, if I had one pick, it would be Gunta Basler. She has had 2 double-doubles. She's a sophomore. How much better can she make this team on their base to be Dean Howard? Well, let's try and figure out... Ach, tu Dievs, tas ir jocīgi dzirdēt latviešu valodu. Tas vienkārši nevar tam noticēt tagad. Liene, 22 gadi, basketboliste, trenējis no 5 gadu vecuma, beigusi Rīgas 45. Vidusskolu, spēlējis Latvijas junioru izlasē. 2000. Gadā uzaicināt spēlēt Sienas universitātes basketbola komandā, studē marketinga menedžmentu. Atzīta par 2002-2003. Gada sezonas vērtīgāko spēlētāju divīzijā, ASV 3 gadus. Es zināju, jā, spēlēšu basketbolu, tie pašā laikā es vispār nekoncentrējos uz mācībām pilnīgi. Es tikai basketbols. Es atbraucu šeit un pirmajā komandas sapulcē treneri pasaka, mācības nāk ir pirmajā vietā. Ja tev ja būs sliktas atzīmes, neesi komandā. Tas tā, špikot vispār ir aizliegts. Ja kaut vai viens skolotājs noķer vai uzzin, ka tu esi špikots, tas ir vārds latviski, jā? Špikot. Jā. Tad uzreiz es tiek izslēgts no skolas, uzreiz automātiski. Es atceros, ka es atbraucu tikko, man bija baigais, tur ir baigais ponts. Jā, es siešu un es mācīšos. Pirmo gadu varbūt tā nomācīs, pēc tam jau man panesās slinkums, un tad tur spēle, un tad tur šiks. Un tā, bet nu, citreiz grūti sevi nevis kontrolēt, bet piespiest darīt skolas darbu īpaši, jo zālē tas ir... Tu esi atbraukši šeit, tev dod naudu par to, zini kā, tev ir brīva mācība, tajā pašā laikā tev ir jāatdodas maksimāli. Par cik viņa ir maza koledža, viņa privātā, tikai zem 3000 studenti, un ciematiņš te arī nav liels, nekas te tāds īpaši, tad tā dzīve tā dažreiz liekas tāda vienmuļa, gribas kaut kādas pārmaiņas. Grūti jau bija sākumās. Tā spēle vairāk balstīta uz aizsardzību, kas Latvijā, manuprāt, nav galīgi balstīta uz aizsardzību. Tā kā bija grūti izkapāties, jo bija šausmīgi smagi jāstrādā. Un kad tad dabūm, piemēram, to vietu sastāvā,
ne par ko negribu, lai tev kāds cits atnāk un tur izkapājās un rādās smagāk nekā tu to dari, vai ne? Tāpēc tev jācenšās visu laiku sevi urbināt un domāt par to, ka jā, zini kā, es esmu no Latvijas, man ir papildus motivācija, lai es nu, kapātos tālāk un iet un darīt. Un ir, bet ir grūti, tas nav nekas vieglas. Tas, tie treniņi, kas ir bijuši drausmīgākās skriešanas un kaut kādas svari, kas man šausmīgi nepatīk, neiet pie sirds, vienkārši man besiet svaru istabu vai kā to sauc. Un cilvēks svars, bet tas, tas man ir jādara un es to daru. 35.6. Vislielākā atšķirība starp latviešu basketbolu un amerikāņu basketbolu ir basketbola spēle kā vispār kā spēle ļoti physical. Kā jūs sakiet to latviešu? Spēcīga, jā. Atlētiska spēle. Daudz agresīvāk kā Latvijā, es teikšu tā. Piemēram, tā kā dive for the ball uz grīdas. Es nezinu, kā tu latviešu pateikt. Es to nedarītu Latvijā. Šeit tas liekas tik normāli, tāpēc, ka tā bumba tik vērtīga ir manās acīs tās spēles laikā vai vispār. Es, man liekas, man sapņos tādu iespēju. Pat nebija rādījusies, ka varētu iegūt izglītību Amerikā. Tas bija lieliskākā sajūta, jo pirmo reizi mūžā šī koledža uzvarēja šo konferenci un vinnēja championship game un tādām beigām vienkārši lieliski. We can go this way too. We can go this way. Yeah. Yeah. Kate, 10 gadi, skolniece. Pirms gada atbraukusi dzīvot pie mammas. Patīk zīmēt un dejot. Katru nedēļu zvana vecmāmiņai uz Latviju. Mācās Amerikas skolā jau otro gadu. Latvijā ir bērni labāk, tas man liekas, viņi smukāk. Amerikiem bērni tādi saka, whatever, go home. Tā viņi pasaka. Nedusmīgāk? Viņi tādi dusmīgi, jā. Bet Latvijā man draudzins daudz ir, un viņi smukāks ir. Ko viņi ēd? Te? Mums ir viss kaut kas hot dogs, bet es neēd tos. Es dažreiz ēdu, bet mamma teica, es labāk neēd, tāpēc, ka tu paliks resnāk. Es jau tieši negribu palikt resnāk. Can I help you, please? Sabi, can I help you, please? Nu, čau. Nu, nekas nobraucat, šeit nobraucat gar mums. Dace, 40 gadi, uzņēmēja. Nepabeigta augstākā juridiskā izglītība, 4 bērnu māte, no kuriem 3 jau dzīvo Amerikā. Latvijā bijusi 2 veikalu īpašniece. ASV 3 gadus. Oh my god, domā, ņems pretī? Tīri vai interesanti paliek? Nekan viens vai kancepankola nav iepircies te. What is it? Drink two for you? Of course, it's a meal. What kind of sandwich do you have? Tuna? $4.93, please. Jau ņēma? Don't need change. You don't need change? That's the best. Paraksties, lūdzu. Naudu ne? Tur ir pilsvēja jābūt kaut kur. Paņēma, jobans kardāni. Pirmkārt, jau sākumā labi strādāt, tāpēc tev nav jādomā pa mājām. Tas ir labi. 6 no rīta sāku restorānā, 2 stundas iztīrī restorānu, tad pa housekeeping lielā hotelī līdz 5, un no 5 līdz 11 vakarā laundrijā. Ritīgi veļas mazgātuvē. Pēc tam iekšā džakuzī, basēnā uz pusstundu, mājā gultā, no rīta apakaļ, viss kārtībā. Tev nav uzņēmums, tev nepago galvu nav jālaust, tu tikai strādā, uztais, viss ir baigi grūti. Cik mani viegli, tajā aktu dievs. Strādāju pirmos 3 mēnešus 16 stundas, nevienu brīvdienu 3 pirmos mēnešus. Pēc pusgada no tā gribēs mēs nevar vairs izturēt, bērniem nevar pastīties, nāk momentāra audiences, man mazam palika, man mazam bija tik 8 gadi, kas atbrauc. Un lieli, jo lieli, man ir lieli bērni.
Tagad man bija 5 gadi, mēs braucam maisiem, lai visi savā vienreiz astītas. Tas ir daudz reizes astītas, astītas. Un te vēl man tāds, es to esi tēti, ir kaut kāds liels gar, tas te, nu tak te ir lejā tā. Ragavs, ne? Tur, kur seši cilvēki var sasēst, es iekšā pilnīgi. Un tad man tāds ots nāk, mēs saliekam visus, ko visus, es pateicu visiem, es pateicu visi. Un kāds pa, hei Leld, es saku, hei Leld, labāk paņem savus visus ragavs un piesnāksim kopā manējā. Tad mēs visi braucam kopā rītīgi sasitāmies. Tagad es strādāju 60 stundas nedēļā. 60-70 no amerikāņiem ir 40 atļautās stundas. 60-70, nu tas ir latviešu cilvēki normāli. Es nebūtu bagātā, kur tur nauteks. Kā, kur līdz zeķē bāzīšu? Nē, nebūšu bagātā. Es pirmkārt strādāju pusotru gadu tikai, lai atdotu kredītu bankā Latvijā. Viss, to es nomaksāju, viss. Tādi es pēc tam strādāju, lai bērni varētu atbraukt, tāpēc tam tu strādā atkal priekš bērniem. Tagad es kaut ko krāju. Nu, kuģis jāpērk, jābrauc to bāgu. Nē, kuģis pēc gribētu man pirkt. Baigi patīk. Okeāns drosmīgi patīk. Es man biju veikali, man bija divi veikali, bet nu, 4 bērns mazos uzņēmums mūsu nodokļu sistēma nav spējīga pavilkt. Tur ir jāmāk ļoti gudram jābūt, lai izdzīvot. Rīgā es dzīvoju pēdējo 4 gadu laikā, kas man bija. Kā man nebija nekā, tā man arī nebija nekā. Man izglītība ir skolotāja. Es Rīgā varu ieskrieties ar savu skolotājas izglītību. Jolanta, 27 gadi, oficiante. Beigus Latvijas Universitātes pedagoģijas fakultāti, 4 gadus strādājas viesnīcā Rīga par oficianti. 1994. Gadā iekļuvusi Miss Latvija finālā. Latvijā palicis dēls. Strādājis vē pusotru gadu. Te ir savādāk, tomēr. Tā nav kā Rīga. Savādāk, saprot, te ir jādomā ar galvu, tu nedrīkst, tur, teiksim, Rīgā tur tu nolaidies vai pacelies vienalga kaut kādā veidā, tu tur tie ir cauri, vai ne? Tur pie mamītes, tētiņa vienalga. Te tev pašam jātiek ar visu galā, pašam ir jādomā. Nedrīkst. Tur, teiksim, zaudēt darbu, te ir traģēdija. Tu nedēļu nestrādā, tas jau ir ārprāts. Tu. Tas ir, es nezinu, ārprāts, es iedomies, ka bez darba būtu nedēļas. Traks var palikt. Edmunds. Halā? Nu, čau, Edmund. Es esmu Times Square'ā. Times Square'ā es esmu. Jā. Taisa filmu par latviešiem Amerikā. Tad ir filma taisa. Man ir tagad intervē. Tu nekliedz, lūdzu. Es stāstu, kā es atbraucu uz Ameriku pie tevīm. Un kāds tagad labs puisis esi palicis. Nu labi, nu davai tad. Jā, nu čau. Tas puisis zvanīja, kas pie kā es atbraucu. Viņš strādā tur joprojām tajā Staten Islandā, tajā drausmīgajā krievu restorānā. Ko viņš oficiāls tur ir. Viņi tur strādā no 12 no rīta līdz kaut kādiem 4 no rīta. Nu, nenormāls tas darbs ir. Es tur nevarēju 2 dienas izturēt. Nu, es no lidmašīnas mani atveda te kaut kāds arī latvietis. Pilnīgi nenormāls psihs atveda mani te uz Times Square. Nu, pārgurus, jā. Tad es līdz 5 rītā strādāju. Un atkal otrā dienā bija atkal 9 jāceļās, jābrauc turien. Es domāju, ka es nomiršu. Rīgā es darīju to pašu, ko šeit es daru. Tas ir, nu, normāli, ja? Bet tie cilvēki, kas Rīgā tur ir, viņš ir kaut ko spējis, kaut ko parādīt, ja? Sabiedrībai, kas sabiedrība ir aplaudējusi. Bet šeit viņam visi, viņš vispār nevienam nav vajadzīgs. Viņš atbrauc uz šejienu, viņš te krāso sienas. Un tas sagrāja psiholoģiski pilnīgi.
Citi savukārt Latvijā, viņi nevar izdarīt to, ko, teiksim, tie mani draugi mākslinieki, ja? Viņi tur tā viena meitene, viņi zīmē puķis šitiem audumiem, mebeļa audumiem, tapetēm, tur viss kaut kā. Da viņi ar to pelna naudu, ko Latvijā viņi nevarētu darīt? Nu, redz, es nenodarbojos ar mākslu, es nodarbojos ar naudas pelnīšanu. Tā jau nav, tas jau nav. Es izstādēju, nu, tas, ka piedalīties izstādēs kaut kur un tā. Justīne, 25 gadi, māksliniece. Beigusi Jāņa Rozentāla mākslas vidusskolu un mākslas akadēmiju. Stažējusies Anglijā, strādā Amerikā 2 gadus. Vienu un labu darbu un jāpārdod viņš. Nevar vienā stilā zīmēt. Tev vajag visos mācēt. Mīļākais man savs stils. Un kaut kāds, jā. Es nodarbojos ar tādām lietām, ka es veicu elektriskos zīmējumus. Elīna, 25 gadi, mārketinga speciāliste. Ar izcilību beigusi Rīgas ekonomikas augstskolu. Pirmo reizi Amerikā nokļuvusi 2000. Gada vasarā, kad programmas Work and Travel ietvaros strādājas par oficianti. ASV 3 gadus. Un uz citiem blueprintiem, es pat nezinu kāds latviski, uz blueprintiem es skaitu visu šitos fixtures kopā. Un tad es viņus iedodu mūsu suppliers, un viņi man dod cenas, un te ir man lūk viss skaiti, un tad mēs dabojam cenu, un tad mēs bidojam darbu. Mēs esam tā kā būvniecības kontraktoru firma, kas teiksim, dabona visādas darbus. Jā, mums ir pašiem kaut 30 darbinieki, bet mēs arī ņemam, mēs vienkārši algojam citas kompānijas, lai dar to darbu. Man, piemēram, jāatsver telefons. OK, pacāl. Bet, nu jā, jūs vienkārši varat redzēt, kā tā, mēs pārvācāmies arī nesen, tāpēc ir tāds bardaks. Bet, principā, vienmēr ir tāds bardaks, jo Amerikā viss ir tā, ka drausmīgi nav svarīgi, cik tas skaisti izskatās, un cik tas tīri, un cik tas moderni. Galvenais ir funkcionalitāte, efektivitāte, un vai tas ir cost effective. Mums ir 3 cilvēki, pats galvenais prezidents, kas vispār nekad nav neko nedar. Tad ir otrs priekšnieks, kas visu kaut ko dara, bet man viss ir jādara priekš viņa tā vai tā. Un tad ir tā sieviete, kas ir grāmatveda, un viņa vispār cenšas neko nedarīt. Priekšnieks šeit ir tāda, ka nu, viņi nevar aizlīmēt aploksni, viņi gaidīs to stundu, lai to aizlīmē aploksni vietā. Viņi met visu uz zemes, un tev ir jāaiziet viņu apaceļ. Nu, burtiski. Tas nav tā tikai pa jokam. Latvijā es absolūti kaut ko tādu nedarīju. Visus asistēju, nu kā, nu es visu daru, visu to, ko cits neviens negrib darīt, un tā pozīcija man ir zēma vienkārši, nu kā, nu pat zemākā, nu zemāka vairs nemēdz būt, vēl vienīgi viss, kas var vārst. Nu jā, tu tev nesanāci. Nu nesanāci, jā, un. Nu ko? Neko tagad. Ivars, 29 gadi, bārmenis. Dzīves Rīgā, beidzis Rīgas 45. Vidusskolu, strādājis Ņujorkā par bārmeni pusotru gadu. Pirms 2 gadiem izraidīts no ASV. Nu patiesībā mani atzina apakaļ. Amerikas likums, kur es pārkāpu. Tas ir likums par to, kad ir aizliegts strādāt Amerikā bez darba vīzes vai darba atļaujas. Jo sanāca, ka es gāju cauri pasu kontrolē. Un man dāma
Melnā Dainā teica, ka man jāiet ir tur. Parādīt ir tādi melni logi. Un es aizgāju, protams, kur man citur dēties. Un tad sākās tas viss, tā kratīšana un prasīšana, ko es te daru, ko es gribu darīt un tā tālāk. Protams, sākumā es tur un tāds bija diezgan noskaņots, kad es braucu tur pie draugiem un tā tālāk, varbūt biznesos sākā. Nu, ko lai citi saka? Lai dzīvo. Vēl kaut ko pasasīt. Nē, viss kārtībā. Viss kārtībā, jā. Man bija tur bārmeņu grāmatas tur un pieraksti, jā, no tām iepriekšējām reizēm, no tām darba vietām, kur es strādāju, jā, teiksim, es rakstīju katru dienu, nu, cik es pelnīju tos dolārus, jā, un jo mums maksāja uz rokas skaidrā, jā, jo es kešu tajā uz čeku nevarēju saņemt, loģiski, jā, nebija man atvērts, nebija ne man security, social, saucamais tas, un ID, nebija nekā man nebija. Un tad es rakstīju, un nedēļas beigās mums tie tipi, nu, tur jau cits stāsts jau ir, jā. Mums rakstīt, nu, cik man, lai beigās es pie bosa pieiet, pateikt, man tik un tik šonadēļ, viņš arī maksāja, jā, un tā, nekāda problēma. Un arī, saprat, tas blociņš bija iekšā, un braukdams no šeienes, es domāju, nu, kad priekš kam, jā, bet man tur bija telefona kaut kāda tā, un es varbūt nepārakstīju un paņēmu to bloku līdzi, nu, tur, nu, tā skaidru gaišu, teiksim, tur atver, tam 30. decembris, jā, strādāju sarkanajā zālē, kredītkartē es nopelnīju tik un tik, jā, tur kešā tik un tik, jā, nu, stulbi būtu teikt, teiksim, tiem cilvēkiem, kad, nu, nu, tas Rīgā, jā, un vēl, teiksim, nu, dolāra zīme tur klāt, tur, nu, kā jau viss nākas, tur, nu, ne, nu, var jau muļķi mētāt, nu, protams, tas dažbrīd tas nospēlē baigo, nu, tādu labumu, jā, nu, kad tu izliecies, ka tu esi, jā, tā kā man vecvātars teicien, labi, es esmu muļķis un man ir labi, jā, nu, un tas, kas ir pārkāpts likumu Amerikā, tas seš cietumā. Es tā, pirms tām uzreiz, pārdomājot dzīvenīgā ātrumā savā galvā, atceroties stāstus, ja, darbietās, kurās strādāja Amerikā, stāstus par Amerikas cietumiem, tad man tā kā, nu, tā neumalīgi palika atceroties reiz, nu, jau, ko es tur darīšu, nu, kad, nu, tos nostāsts, jo daudz zin, ko melnie dara, teiksim, baltajiem un tā tālāk. Es atbraucu šeit kā apciemot savu draugu Dienvidu Karolīnā, ar kuru mēs strādājam agrāk kopā, Liepājām. Andis, 30 gadi, pārvadā mēbeles. Dzimis Liepājā, vidējā speciālā izglītība, elektriķis. Strādājis par galdnieku, piedalījās Melngaļu nama restaurācijā, strādājis par palīgstrādnieku Latvijas valsts nacionālajā bibliotēkā. Ņujorkā dzīvo 6 gadus. Tā tas izskatījos, kad es tikko gandrīz atbrauc, redzis laiks jauns un nevainīgs. Un tā ir man mučīte ar lielo suni. Un tā? Un tā ir man bijusi meitene. Viņa apciemoja manus vecākus arī tad, kad es jau šeit biju atbraucis. Mēs ilgu laiku sarakstījāmies arī tad, kad viņa jau bija precējusies, ja dzīvoja ar citu vīrieti. Bet katreiz, kā es saņēmu vēstuli no viņas īstenībā bija jāiet ikreiz cauri un cauri kaut kādām sāpēm un drūmam noskaņojam un tā tālāk. Es vienkārši sapratu, ka vai nu mums ir jābūt kopā, vai nu mums ir jāpārtrauc attiecības pavisam. Un pat cik būtu kopā mums iespējams vairs nav, tad es izlēmu pārtraukt jebkuras attiecības. Un vēl ilgu laiku es pats sev un arī citiem meloju, ka es braukšu noteikti agri vai vēl atpakaļ. Un tad varbūt kaut kādas gadus, divus atpakaļ, es sapratu, ka nekur jau es nebraukšu vairs. Un tad palika daudz vieglāk dzīvot. Šī ir man viena no manām klientēm. Es nezinu, mēs ap to nedēļu atpakaļ viņu pārvācām no vienas mājas uz otru.
ārā, kaut kur ar autogrāfiem, kaut kur bez. Jā, tā ir viena tā pati īstenībā. Pateicoties darbam, es esmu bijis 22 štatos. Patīkams darbs. Jā, es nevaru iedomāties sev, vai strādāt ofisā jau kaut kur citur. Pozitīva īpašība ir šim darbam tas, ka katru dienu tu satiec jaunus cilvēkus. Un katru dienu tu esi citā dzīvoklī. Rakstīs. Andy, you are the man of my dreams. Tu meidien par to saka? Pāris to man nezinu. Par latviešiem, kas ir atbraukuši šeit kaut kad kāru laikā pēc kāru, no tiem es izvairos absolūti. Viņi nezinu, kāpēc viņiem šķiet, ka mēs esam atbraukuši šeit nevis, lai dzīvot un strādāt un pelnīt godīgi naudu, bet mēs esam atbraukuši uz šejien palīdzēt viņiem un strādāt, teiksim, par $5 stundā, kas ir absolūti smieklīga atlīdzība par to darbu, ko viņi piedāvā. Un pienāk viena no tām sievietēm, kur pati īstenībā ir atbēguši uz šejien, mūkot no krieviem un meklējot labāku dzīvi. Viņi prasa, nu, ko jūs šeit darat? Mēs sakam, mēs strādājam šeit, dzīvojam šeit. Nu, un, kāpēc jūs nebraucat uz Latviju dzīvot un strādāt? Mēs sakam, nu tur grūti ir ar darbu, grūti ir ar naudu. Viņi saka, nu Latvijā jau ļoti labi var dzīvot pa 100 latiem mēnesī. Un tad mēs jautājam, nu jā, bet nu, kāpēc tu tur nedzīvo? Viņi apvainojas un viņi saka, ka mēs esam ļoti bezkaunīgi jaunieši. Es nezinu, it kā viņai tas ir viss kārtībā dzīvot šeit, jā, bet mums nav. Es esmu dzīvojis ar sievieti, kura ir montāžiste NBC studijā, kura, ja es būtu gribējis, viņa bija ar mieru precēties, viņa bija iemīlējusies manī, es būtu varējis dzīvot mājā ar savu atsevišķu darbu istabu. Es nezinu, kādas darbas es tur būtu darījis, ja? Bet, teiksim, man būtu savu atsevišķu istabu, neskaitot dzīvojumu istabu, ja guļam istabu. Ja? Bet es nevarēju, tāpēc, ka man nebija attiecīgo jūtu. Un es zinu, ka es nekad, kopš tās reizes es zinu, ka es nevaru aprecēties, es aprēķinu. Es varu aprecēties tikai tad, ja tiešām ir patiesas jūtas. Šeit man, kad es atbraucu, man bija viss, es varēju trenēties, varēju mācīties, un man nevajadzēja uztraukties ne pa, kā varētu teikt, pa naudām, jo visa skola, visa bija tik atmaksāts. Un tādā ziņā tās dzīves posmes man dzīvē viens no svarīgākajiem ir, un tāpēc arī es dabūju arī izglītību. Un es daudz ko daudziem cilvēkiem iepazinos, ja man tagad kaut kur vajadzētu braukt, es varētu aizbraukt uz Dienvidāfriku, varētu teikt, uz Austrāliju, man vienmēr būtu kaut kur palikt. Ēnārs, 29 gadi, bieglatlēts. 4 reizes labojas Latvijas rekordu 800 metru skrējienā. Absolvējis Vičitas universitāti un uzņemts Slavas zālē. Divkārtais ASV studentu čempions 800 metru skrējienā. Olimpiskajās spēlēs Atlantā nesis Latvijas valsts karogu. Strādā par bankas menedžeri. ASV 10 gadus. Te visādi izgriezumiņi no veciem labiem laikiem. Kaut pat no 93. gada, kas sākts ir. Man daļai vairāk ir tā kā skumjas, jo man it kā gribas būt tur atpakaļ. Un es zinu, ka es varu tur būt, bet vienkārši tāpēc, ka veselība neļauj. Tad es skatos vairāk ar skumjām, jo es atceros tās labās emocijas, kuras man vairāk nav. Tas ir Johnny Grace. Tas bija finišā, jā. Kā tur notika? Tas ir vienās no priekškrējiem olimpiādē. Mēs esam vienās krējienā. Viņš bija šim pa priekšu, un viņš redz, ka es skrien no muguras, un viņš saka, ka draugs dod man roku. Un tā mēs abi ieskrējām iekšā finišā. Jā, bija iedeva vienādu laiku, bet viņš bija pirmais, jo viņš pagaidīja mani. Un tas ir viņa paraksts, es viņam paprasīju, un es viņam arī tādu bildes iedevu. Zin kā, tu katru nedēļu tev jāceļo, katru mēnesi tev jāceļo, un citreiz man pat pilnīgi bija tā pieriebies, ka es neko negribu darīt. Es negribu ceļot, es gribu sēdēt mājās, skatīties televizoru vairāk, es neko. Es pat draugs negribēju redzēt, es nevienu negribēju redzēt, cik tālu tas sports bija man novec. Un arī, kas tagad es trenējos, man gribas pašam, sirds man ir rāk kaut ko darīt. Un liekas, varbūt es atpūties no visiem stresiem, ko.
visi faktori, kas sagāja kopā, nebija pareizi. Varbūt, ja tas ir norūdītāks, ja tas ir gājis cauri, tad tas, ka es biju 19, 20, 20, 30 gadi, tas ir jauns. Un zini kā, katrs mazumiņš tev sirdī sāp, jo tu dari to tik labi un tev viss padodas. Viņiem agrāk tādi sportisti nav nemaz bijuši. Un viņi tā noliek, tas baigi sirdī sāpina. Ceļos augšā no rīta kaut kur kādiem 7:30. Kaut kur rīt ceļos 7:00, citreiz, ja sagribas skriet no rīta, ja jūtos, tas ceļos bišķiņ agrāk. Pēdu rokas, es nomazgājos, un es darbā es ap 8:30. Citreiz bišķiņ nokavējos. Un šitais tās neliek shopping centers, un tagad es novrauksu no tām vienām, garām vienai no manām brančām, kur es strādāju, kur man ir jāpārskatī. Bet tā skaitās praktiski Latvijas pārdevēja, tā skaitās filiāli. Un tā kā es pats šefs esmu, un es arī cilvēkus pieņemu darbā, kurus vajag, kurus nevajag, kurus vajag, tos arī atlaižu. Un šī viena no tām filiālēm ir. Un banka būs atvērta vaļā pēc 20,5 stundas. Tur aizgājām mums tie visi telleri ir, tie, kas pieņem naudu un skaitījums pārvedes. Un tur ir mani galds aizmugurē ir. Tie, kas lapa banku, tie ir tādi, tam, kas dzīvē neredz jēgu, man tā liekas, tie ir tādi, kad nav izglītības. Un, parasti viņi nemaz izglītot cilvēku, viņi citreiz ir pārsvarāju kaut kā 19-20 gadī, kas patiešām nedomā pa savu dzīvi un uz priekšdienām, kad dienu tūkstošiem nav vērts iet zakt banku, iet uz otru, tad zakt pa miljonu vairāk. Pēc, kad tev neatmaksies, tad tiem 2000 var iesēdināt 10 gadus cietumā. Tā nauda, ko nozog, mums ir apdrošināta. Un tāpēc arī mums nevajag, ka tas bandīts nāk, mums nevajag likt bultām priekšā, jo, ja, piemēram, viņi paņem 20,000 dolārus, tad tāpēc, ka mums ir apdrošināšana, mēs uzreiz dabūjam atpakaļ to naudu. Mums nav vērts, ka kāds dabū kaut kādu savainojumu, tad mums aizies nauda vairāk, tad maksā par to savainojumu. Ir tādas, kas pāris tūkstošiem, kad tu ieskien ātri un izskien ārā, tev iedod to zīmīti vai tev pieliek pistoli, un tev tur tam maz telleram ir tajā durvīs ir iekšā kaut kādas 6-7 tūkstoši dolāri. Tas atkarās, cik busy branch ir un kāds telleris ir un cik tā daudz pieredze bank bijis. Viņi ieskien iedod 2-3 tūkstoši, viņi uzreiz pēc pusminūtes projām ir. Ja tur nāk lielais virsū, piemēram, tur kāda grupā un iegūst to banku, nu, aplens, salens, tad tur iet lielākas summas, ja tur pat var aiziet 100 tūkstošiem vairāk. Tas ir jocīgs, tur ir skantāni, cik, bet salīdzināšana, tas salīdzināšana, grūti salīdzināt, saprot, ar Latviju un šeit tā naudas vērtība pilnīgi savādi. Un varbūt tie cipari ir lieli, bet tas tāpatās nav nekas. Starp citu, mums kompānijā strādāja vienu brīdi Ukrainas viens, kurš viņam bija laba kreditvēsture. Es nezinu, vai Latvijā tas arī ir kreditvēsture. Viņam bija nauda, viņam bija mašīna, viņam bija dzīvoklis, kur viņš dzīvoja. Un kaut kādu iemeslu dēļ, pēc 8 gadiem, kopš viņš ir šķīries no sievas, viņam pēkšņi kaut kādas jūtas pret viņu atkal uzvandīja. Viņš palika atkarīgs. Viņš pazaudēja visu naudu, viņš pazaudēja mašīnu, viņš pazaudēja dzīvokli. Viņš kļuva par bombzi. Un veids, kā viņš mēģināja tikt pie naudas, un 6 reizes viņam tas pat izdevās, bija laupīt banku ar vienu vienīgu papīru zīmīti, papīru gabaliņu, uz kuru bija rakstīts, jūs man neiedosiet naudu, tad man ir ierocis un jūsu customeri, jūsu klienti dabūs ciest. Un, ja nemaldos, katru reizi viņam kaut kāds 1000 dolārus iedeva. Un 7. Bankā viņi paņēma pie šlips. Un tagad viņš sēž. Nu, rāpjoties augšu. Reku, te mēs stāvējām un skatījāmies kā brūk dīvi.
Bet man liekas, te ir visi nofilmējuši tā, ka slikti jau skatīties uz to ir vienkārši. Jo tas visu laiku tiek tik daudz, zinkārt, ķidāts un mazāts pa visām. Nu, kad, nu, tad visi nu, mākslinieki tad mēģina taisīt to mākslu uz kaut kādu tādu nu, rēķinu, ka nu, slikti paliek. Šitā sēž mākslinieki, New Yorkā. Mums te ir viens poļu veikals, kur kūpina desas pagalmā paši un vistas. Un vēl viens krievu veikals. Un vispār ar pārtiku te ir ļoti labi, es jums teikšu. Tiešām? Jā. Nē, nē, salīdzinot, teiksim, ar Angliju, kur, nu, Anglijā ir tā pārtika, ir tas cepts olis ar sardelēm. Bet te ir diezgan labi. Redz, kristāliņu var nopirkt amerikāņu veikalā. Jā, made in Latvia. Nu, tas ir tas sapnis ar Ameriku. Tas ir tas sapnis, tā es biju iedomājies, ka jādzīvo Amerikā. Tad, kad tu māja tāda, kur tu var iebraukt ar motociklu liktā, nu, es jums liktu vēlāk parādu. Redzi? Lifta motors tas ir. Tas ir lifts lejā, ar kuru mēs vēlāk esam jums parādījuši, kā var izbraukāties. Tas ir tāpēc, tu var līdz kaut kādam kontaktam, uz kaut kādam līmenim tu var sākt. Un nekā tev ir tā brīvība tāda, ka tu var strādāt un darīt. Bet vienā brīdī jau iestājās, kad, nu, kad tev nelaiš vairs to viens iekšā. Un viss kā visur. Bet vieglāk nekā Anglijā. Cīdējais jau rodās tev galvā, tas jau neatkarīgi, saproti. Un tas nav atkarīgs, kur tu dzīvo. Un te jākāp visam pāri. Bija tagad 3 mēneši Latvijā un viss ir, visiem ir baigi labie darbi un visiem ir baigi labās pozīcijas un viss ceļo, vai ne? Un strādā tikai 8 stundas dienā un čilo vispārībā visu laiku, bet vienkārši tas ir viss, kas viņiem būs no dienā vēl 40 gadus, no priekš kam tas ir vajadzīgs. Šeit tas ir pēdējais puteklis, bet es esmu New Yorkā, ja? New York ir pasaules galvaspilsēta. Reku, man ir Empire State Building, kurs. Man ar to pietiek, es savādāk cilvēks. Man labāk tā, nevis tas, ka man tur ir polsterēts sēdeklīts vienā naktsklubā, un es tur ieju pa vēldu, zin, Rīgas centrā, saprotiet, es nav tīlījus, vai ne? Nu, dzīve jau nav par to, manā uzturā. Nu, par ko ir interesants? Vot, iemācīties dažādas jaunas lietas, kā piemēram, kaut kādiem pēdējiem krieviem, ja, ar ko es strādāju, man krievs priekšnieks. Tas pats galvenais ir amerikāns, ja, bet krievs, tāds vaņka, staņka no Ukrainas, hohels ritīgs, ja, cūka. Ja, iemācās ir pielikt savu muguriņu. Ja. Latvijā visi baigie šefi, tikai vat, visi sūdzās, ka nekā nav. Ja tas ir tavs biznes, tas ir tavs biznes, nav nekādas problēmas. Bet ja tu strādā uz kādu, tad tu strādā uz to cilvēku, un viņš pilnībā pasaka, kā viņš grib, lai lietas notiek un viss. Un, ja tev tas nepatīk, tad tu vari iet. Mazākais, man liekas, ka 5 bija nedrīkstēji. Pēc tam 10, 20 vai 25 un uz visu mūžu aizliegums ir iebraukt Amerikas Savienotajās valstīs. Tagad, kad tā mazākais trāpēc. Jā, jā. Nu, patiesībā man jau, nu, par visu šo laiku, kam es tagad es šeit, tiem 2 gadiem, es jau par plāns, es kalus, nu neskaitāmos, jā. Bet, nu, es esmu, nu, tagad jau tā, jau, nu, jau tāds jau. Nu? Nu, tā kā jau tā to dzīvi, tā, nu, tā samierinājies. Bet tāpatās es gribu būt kā braukt uz turieni. Es nezinu, ko man teiks Gunta par šito. Nu, redzi, viņi būtu palaist tev, atkal būtu kaut kā savādāk viss tas bijis, ja, bet nu, nesanāca un... Bet, nu, es tāpat tās kā gribu, un tāpat manējie tur draugi tur visu laiku kaut kā arī tur domā, kā, ko. Visām, nu, tas, tie varianti ir ļoti daudz tur caur Meksiku, un, kas ir ļoti reāli pat caur Meksiku aizbraukt uz turieni, aizkļūt. Tā
labs darbs, ka uzreiz kaut kā. Jā, cik reiz jāpalaikās? Uz otru? Tev piestāvot šī profesija. Uz otru tā brauc? Nē, mums nevajag. Tev arī? Uz šī mums reiz. Tad jūs braucat uz turi, uz pirmo, mēs braucam uz otru? Jā. Nu labi. Mēs pirmo? Mēs jau paliksim šajā vietā. Jā, mēs varam iziet. Mēs varam iziet. I have no problem. I come and I bring Lara customer people to the Harlem is no problem. All mixed people, you know, Spanish, all type of people live everywhere in New York. No more dangerous. Before Giuliani was dangerous, but no anymore. New York ir pilsēta, kas iesūta sevi. Šeit it kā visu laiku kaut kas notiek, un tu pierodi pie tās milzīgās būrzums, un pie aktivitātes, un pie tempa, kādā viss šeit notiek. Un es nevaru iedomāties dzīvot Liepājā. Un tur citreiz arī liekas, vai man ir 27 gadi, es kaut kādā Ņujorkā sēžu, strādāju kaut kādā bārā, vai tad visu mūžu tā varēs jābrauc uz mājām, jāmācās, jāstrādā kaut kāds labs darbs, nu, ofisā jāsēž. Bet man nepatīk man te ofisi. Man nav tāds plāns kaut kāds, man tagad palika tieši 25 gadi, nenormāli tāds svarīgs brīdis iestājās, es sapratu, nu jo haidī, tā kā vajadzētu tagad izlēmt, ko darīt savu dzīvi, bet neatnāca pie manīm tā gaisma. Jāpagaida vēl 25 gadu, varbūt tās. Ja viss kā būs, tā būs, nu galvenais, lai ir interesanti. Drausmīgi viegli psiholoģiski Amerikā dzīvo. Mums kā latviešiem darba zirgiem nenormāli viegli, nekāda problēma, nav jāgādā malks ziemai, nav jāgādā ziemas riepas. Super! Jūs nevarat iedomāties, cik cilvēks labi naktī guļ, ka nav jādomā pa ziemas apiem, ka tev ir 4 bērni mājās un ka katram au kāji. Tas ir super! Un galvenais, ka tu vienā dienā var nopelnīt tik, cik Latvijā visā mēnesī. Es stāvēju rindā bankā, lai samaksātu vēstniecībai par to vīzu. Es metu vienu latu. Ja būs zivs, tad es stāvēšu te rindā un maksāšu. Ja nebūtu zivs, es būtu Zīrijā aizbraukusi. Baigā kontrasta zeme tāda, man liekas, ka, nu, ne ir sapņa zeme viņa. Nē, nu, es nezinu, nu. Nē, nu, kāds, nu, kurām tas sapnis arī, protams, jā, bet... Bet, nu, var tur, nu, var panākt daudz, ko var arī nolaisties baigi zem un tā tālāk. Nu, tāpēc jau laikam arī viss skrien uz turienu. Tā ir tā mašīna, ko Latvijā neviens nav redzējis. Thank you, sir. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alina. Tie mani kursabiedri no Rīgas ekonomikas augstskolas, viņiem visiem saka, visi tur marketing menedžeri, finanses menedžeri, kompāniju menedžeri, ja? Bet viņi nelaimīgi. Viņi kaut ko grib, viņi nezina, ko viņi grib. Nu jā, un viņi vienkārši, un tagad viņi visi saka man, viņi saka, tu to pirmā saprati. Jo es to uzreiz redzēju, ka vienkārši, nu labi, mēs, tagad tu būs zemākā pozīcijā, tagad tu būs bišķi augstākā pozīcijā, un viss, un tur ir jumts Latvijā, vairāk tālāk nav, kur iet. Īstenībā, man liekas, ka Elīnai bija vairāk tas, kad viņa, jā, Amerika ir nežēlīga zeme. Un man visu laiku neiet, un vienalga, ko viņa darīt, viņai īstenībā gāja, diezgan veiksmīga. Man bija viss nenormālā kārtībā Latvijā, un man bija tādā kārtībā, ka man tā vienmēr bija problēmas. Es domāju, Johadī, man viss kārtībā, un es tā uzskatu, ka man ir problēmas. Es labāk iemetīšu sev visdziļākajā sūdbedrē, un tā kā man būs īstas problēmas, tad es sapratīšu, ka vienkārši, nu, tā kā tev nav problēmas, tu sāc taisīt problēmas, ne no kā.
ka tev ir reāli izdzīvot, pa izdzīvošanu jācīnās, un tad tu saproti, kas ir īstās vērtības. Nu, un tad es iemetu sev tajā bedrē, bet es iemetu bišķi pa dziļi. What the hell is the Christmas tree? Oh, paspēja, jā, ne, normāli. Tev arī īstenībā, es nezinu, kaut kā, kamēr to manikīru, pedikīru uztaisīt, tikmēr jau atkal viss laiks pagāja, kaut kā pazūt. Tad man bija vēl jāiziet, jānopērk bronzers. Man bija bronzers vēl jāiziet, jānopērk, jo man ir kaila mugura, un tad man vajadzēs vēl bronzer priekš mugura. Amerikāni, jā, kas te dzīvo, tad Lūbens kaut kāds. Viņš piedāvāja, kādu kafiju tu dzersi, cappuccino, espresso vai amerikāņu kafiju? Kreču, citu iespēju nav. Mēs teicām, mēs dzersim viskiju. Mans sauc Marīna Maldi. Es zīmēju, mans bildes ir uz Times Square'ā galerijā. Tajā pašā Bruklinā, ja, kur es dzīvo un strādāju. Praktiski katrā restorānā strādā kāds no Rīgas. Katrā restorānā. Katrā strādā kāds no Rīgas, vai tas ir krievs vai latvijas, vai ne? Teiksim, es strādāju, manā restorānā strādā 4 cilvēki. No 7, 4 no Rīgas. Tur, kur strādā Valdis Jurs, viņi ir 5 no 8 no Rīgas. Reālā situācija ir, ka tu nevienam neesi vajadzīgs. Te mēs esam daudz šeit dzīvo Enti miljoni Ņujorkā cilvēki, un cilvēki, kuri pievērš uzmanību tam, vai es esmu viņiem vajadzīgs vai neesmu vajadzīgs, tiem ir šeit ļoti grūti. Šeit ir vieglāk nopelnīt naudu, bet šeit ir grūtāk atrast to visu, kas ir tev apkārt. Man Amerikā nepatīk galīgi un nemaz, tāpēc, ka jā, šeit cilvēkiem ir tikai nauda, nauda un nauda, un šeit nav nekās vērta vispār. Tā kā, nu, baigi pietrūkst ģimene un vispārējās. Bet, nu, es apzinos to, ka nu, šeit var normāli naudas nopelnīt, nu, un pats es varu vairāk naudas nopelnīt. Man attiecīgi sieva un bērni var labāk mācīties Latvijā. Viss normāli, uz kādam brīdim. No manas ģimenes neviena nav šeit. Un velk drausmīgi, velk uz mājām, drausmīgi. Te tā kā ievelk iekšā, tu tā kā īstenībā tu negrib būt, bet tu tā kā... Tu paliec tikai tāpēc, ka tu uz kaut ko ceri, un tu vairs nevar tikt ārā no šeit, saproti? Amerikā ir tā, ka, zinu, tā kā hamsters, tā kā kāmi, kas skrien pa riņķi. Un tā, ka tu tiec kādā riņķī, tu viņā griezies. Ļoti grūti no viņa iziet ārā. Es piemēram šodien, man bija jāstrādā. Es viņam vakardien palūdzu, lai viņš man atlaiž no darba. Lai es varu nevis atlaiž no darba, bet lai man ir šodien brīvdiena. Viņš tiek ok. Šodien es jums zvanu, viņš saka, jā, ok, tu šodien var braukt uz sēm. Bet te pašā laikā, godīgi sakot, es nezinu, kas būs tālāk. Es izņemā riskēju ar to, ko es daru. Man ir jāiet, man jādara viss tā kā pa sviestu, lai viss būtu perfekti. Bet visiem visu laiku kaut kas nepatīk. Mazais priecības, kas mums šeit ir. Es varu iet veikalā. Pirkt lietas un īpaši nedomāju, vai man... Pietiks nav šeit. Es esmu šeit. Man ir izvēle, man viens netur. Ir kā, okay, būtu grūti tur mājās bez viņa. Bet man tu neviens netur, bet es esmu šeit. Kāpēc? Nezinu. Es lēnais satrauties liek, bet kam jānotiek, jānotiek. Un es vairāk neticu tam, ka tikai vienreiz dzīvojam. Noriskē un nodzīvo tā, nemelojot patiesībā. Un nekaunies par sev būt, nekas, ka citi savādāk.
Atbildi skaidri domā, nepārjautāt.